Vizuālais veidols tika veidots mazliet jau paralēli visiem šiem te statūtu veidošanas procesiem. Tas sākās 19. gadsimta ziemā un arī noslēdzās 20. gadsimta pavasarī, Gadu jūs domājat? 1919. gada ziemā un noslēdzās 1920. gada pavasarī. Un bija tā, kā toreiz daudzos gadījumos rīkojās, bija konkurss, bet uz konkursu uzaicināja noteiktus māksliniekus piedalīties. Un mums ir arī tāda liecība, mūsu muzejā glabājās par to, kā tad šie mākslinieki iedomājās jaunā apbalvojuma vizuālo veidolu. Un nu, katrs no tiem, kas piedalījās, iesniedz vairākas skices, un šīs skices glabājas arī mūsu muzejā skiču albumā, kurā tad mēs varam redzēt tos projektus, kā varētu būt Lāčplēša ordens kādreiz izskatījies. Nu, tur piedalījās gan jau tādi atzīti mākslinieki kā Ansis Cīrulis, Burkards Dzenis, piedalījās mākslinieki jaunie tolaik perspektīvē no tā saucamās Rīgas grupas, Jēkabs Kazāks, Valdemārs Tone. Nu, vēl vairāki, kurus mēs varam precīzāk tad paskatīties arī, kad par tām skicēm runāsim katru atsevišķi. Bet visus šos priekšlikumus apkopoja arī tāda ļoti saudabīga personība Latvijas vēsturē Jānis Aleksandrs Liberts, kas bija, kā pats sev dēvē, Serbijas armijas majors, kuram it kā bija daudz visādu ideju, militāra pieredze, bet viņš šajās militārajās struktūrās jaunajā Latvijas valstī sev vietu it kā īsti neatrada. Un vairāk pazīstams ir kā mākslinieks autodidakts, jo šis Lāčplēša ordeņa zīmju vizuālais tēls izrādījās tiešām ļoti veiksmīgs un patīkams. Un bez tā visa viņš paralēli tam arī 19. gada pavasarī piedalījās Latvijas naudas zīmju dizaina izveidošanā. Tātad šajā nozarē ir atstājis vairāk liecību nekā militārajā jomā. Kā rakstīja Latvijas kareivī, tad kompetenti cilvēki izvērtēja un izvēlējās. Izvēlējās visticamāk to variantu, ko bija iesniedzis Valdemārs Tone, arī pēc tam lasot jau viņa laika biedru atmiņas par viņa līdzdalību šajā konkursā, tad, un salīdzinot arī šos materiālus, kas ir mūsu rīcībā ar viņa rokrakstu paraugiem, jo, diemžēl, šīs skices nav parakstītas, tad skaidri mēs to pateikt nevaram, bet mēs ar lielu ticamību varam teikt, ka ir taisnība tām atmiņām, ka viņš ir šajā konkursā piedalījies un ka arī tas pats ordeņa siluets, vizuālais veidols ir tā kā nācis iedvesmojoties no viņa iesniegtā projekta.